Ir sestdienas rīts, 10:11. Jūsu televizora ekrānos kanāls Rīga TV 24 un automotoraidījums numur 2. Šodien raidījumā ostas policija atgādina, mazizmēru kuģošanas līdzekļiem jāievēro satiksmes organizācija iekšējās ūdens tilpnēs. Transporta līdzekļi kopējai ceļu satiksmei vadītājiem no 14 un 16 gadiem. ADRM auto Subaru Forester aizvedīs, ievedīs un izvedīs. Dzīve un atpūta pie ūdens, kā es smējos mūsu vēja, jūras un kaju republikā, tā ir, kas saka, absolūti normāla parādība. Bet vai mūsu vēlme atpūsties kādreiz neiet pretrunā ar pastāvošiem likumiem un netraucēt citiem strādāt? Šāds jautājums ostas policijas priekšniekam Voinkungam. Osta pat par sevi ir noteikta režīma teritorija. Tā ir vēsturiski veidojies, ka viņi ir faktiski pilsētas teritorijā, un pašlaik ir ļoti labs laiks. Daudzi cenšas izmantot iespējas atpūsties, palielinās mūsu atpūtas kuģošanas rīku skaits ostas teritorijā. Kā tradicionāli mēs aicinām ievērot tos noteikumus, kuri ir noteikti šai teritorijā un vispār iekšējos Latvijas ūdeņos. Tātad pirmkārt jau par darbībām kuģošanas ceļu ostas teritorijā. Otrkārt aicinām ievērot visus drošības pasākumus saistībā ar nodrošināties ar aizsargu līdzekļiem, drošības līdzekļiem uz kuģiem. Sevišķi tais gadījumos, ja uz kuģi ir bērni, nepilngadīgie, kuriem ir speciāls aprīkojums nepieciešams. Tad atgādinām par alkohola lietošanu, par vadītāju apliecībām, par iespējamām sankcijām zaudēt ne tikai kuģošanas līdzekļu vadītāju apliecību, bet arī autovadītāju apliecību. Vairāk dienesti kontrolē šo lietu Rīgas ostas teritorijā, un tāpēc es domāju, ka daudz jau ir pamanījuši pastiprinātu kontroli labi laika apstākļos, taču jāņem vērā, ka vasarā notiek arī daudzi pasākumi Daugavā, ostas akvatorijā, regates, un tad ir noteikti satiksmes ierobežojumi kuģošanas līdzekļiem, tad jāņem vērā arī tos. Daudzi cenšas izmantot ūdens tilpnes makšķerēšanas nolūkos, arī zvejas nolūkos, tātad jāievēro noteikumi, ka par makšķerēšanas aizliegumu kuģošanas ceļu ietvaros. Kuģošanas ceļš ir iezīmēts Daugavas akvatorijā, un tāpēc šīs prasības būtu jāievēro. Un ostas policija varbūt ne tik daudz ir tendēta uz sodīšanu, bet mēs profilaktiski brīdinām visus par to, ka noteiktie pasākumi, noteikumi jāievēro Rīgas brīvostas teritorijā. Kāds ir bērniem domātais speciālais drošības aprīkojums? Tās ir speciālās glābšanas vestes, kas ir domātas bērniem. Tur ir noteikts pēc svara, pēc izmēra. Tad, ja uz kuģa, ja uz borta ir šie nepilngadīgie bērni, tad arī šādas attiecīgas glābšanas vestes ir jābūt, un to arī visas atbildīgās institūcijas kontrolē. Par pasākumiem, par ierobežojumu Rīgas ostas akvatorijā informāciju kādā mājaslapā var apstīties? Visdrošāk skatīties, protams, ir Rīgas domes mājaslapā, jo šie pasākumi visi tiek saskaņoti ar Rīgas domu, jo viņi nonāk jau ārpus nedaudz ostas teritorijas Rīgas pašvaldības teritorijā. Un arī Rīgas brīvostas mājaslapā var redzēt visus tos noteikumus, kuri ir noteikti konkrēti un aktuāli šajā brīdī. Un vēl gribam atgādināt par ātrumu ierobežojumiem kanālos. Un arī par noteiktu ātrumu ierobežojumu ostas teritorijā 8 mezgli. Rīgas brīvostas ostas policijai ir aprīkojums, ar ko mēs nofiksējam kuģošanas ātrumu. Pašlaik mēs brīdinām visus mazizmēru kuģa vadītājus par nepieciešamību ievērot šo ātrumu ierobežojumu, jo tas rada pirmkārt apdraudējumu apkārtējiem, apdraudējumu pašiem braucējiem,
Nu, un ir gadījumi, kad palielināts ātrums ir traucējis arī ostas termināla darbību. Noslēgumā gribētos piebilst, ka ātruma ierobežojumi, vestes, tiesības mazizmēra kuģošanas līdzekļu vadīšanai, tas viss ir absolūti nepieciešams ne tikai Rīgas ostas akvatorijā, bet jebkurā Latvijas ūdens tilpnē. Priecīgi jums un veselīgi atpūtu! Maigoni ilgais vai beigāt no parāda? Man vienmēr dzīvē veicies, un vienmēr. Un arī šobrīd bija tāda sajūta, ka es tikšu cauri sveikā. Es tā kā agrāk arī esmu braucis bez otstas, bet iekritu. Un ar savu neapdrošināto mašīnu ieskrēju taisni džipā. Tagad jāmaksā, es nemaz nezinu, kur lai ņem tik daudz naudas. Bet es samaksāšu parādu. Brauciens bez octa nozīmē, ka zaudējumi par izraisītu ceļu satiksmes negadījumu tiek sekti no paša kabatas. Aiziet, viss. Ātrāk. Šeit. Jā. Man tas ir jāizdara. Jā. Jūs vecās desas! Dusmīgs, toties dzīvs. Neļauj braukt reibumā. Kas to būtu domājis, kas to būtu ticējis? Dziļā jaunībā skolas laikā bija dzirdējis, ka Amerikā dažos štatos bērni jau var braukt uz skolu ar automobīlu no 14, kur no 16 gadiem. Es nekad nedomāju, ka kaut ko līdzīgi es piedzīvoju savā mūžā tepat Latvijā. Un tātad, kungs, lūdzu, smalkāk, ko tad mēs esam piedzīvojuši? Šie transporta līdzekļi, par kuriem mēs runājam, gan gluži nav automobīļi, bet ir atkarībā no to klasifikācijas vai nu mopēdi, vai nu kvadricikli. Un tā būtība ir sekojoša, ka tiek ražoti transporta līdzekļi ar 4 riteņiem, kam ir virsbūve un kas izskatās ārēji kā ļoti maziņš automobīlis, kas pēc savas klasifikācijas ir mopēds. Tātad šim transporta līdzeklim ir noteikts svars, noteikta motora jauda, kas nav benzīna motors, un arī noteikts maksimālais ātrums 45 km/h un saskaņā ar Eiropas likumdošanu, attiecīgi arī Latvijas likumdošanu, tad šie transporta līdzekļi tiek klasificēti kā mopēdi, un patiešām jaunieši no 14 gadu vecuma, kas ir ieguvuši mopēdu vadīšanas tiesības, ar šādiem transporta līdzekļiem legāli un likumiski var pārvietoties. Vēl viena varbūt jauna un nepierasta transporta līdzekļu grupa ir tādi paši 4-riteņu transporta līdzekļi arī ar virsbūvi, bet kas jau ir pielīdzināmi kvadriciklu kategorijai. Un attiecīgi tātad šo transporta līdzekļu vadīšanai, kuriem atļautais braukšanas ātrums ir lielāks jau par 45 km/h, ir nepieciešama B1 kategorijas vadītāja apliecība, ko var iegūt no 16 gadu vecuma. Starp citu, šo automobīļu gammā vismaz tādas, kā Latvijā var iegādāties, Francijā ražātos mopēdu kategorijā eksistē arī vēl elektromobīls. Un šajā augstākajā, teiksim, kur jau vadītāja vecums var būt no 16 gadi, tātad šādiem transporta līdzekļiem ir benzīna motors vai arī dīzeļa motors. Šī kategorijā var ietilpt arī elektromobīls, bet jāsaka gan, ka kopējais šo transporta līdzekļu skaits Latvijā pagaidām ir ļoti mazs, un pēc manas rīcībā esošās informācijas elektromobīls neviens pat piereģistrēts nav, bet ir gan šie transporta līdzekļi ar benzīnu, gan ar dīzeļa motoriem pašlaik jau ir. Latvijā viņi ir 9 gabali, Lietuvā 27 šādu veidu transporta līdzekļi, un Igaunija kā vienmēr kaut kur kalnu virsotnē pāri pa 100. Tātad kaut kur tuvu pie 150 šādu veidu transporta līdzekļiem Baltijas valstīs jau ir. Milzīgs šo transporta līdzekļu tirgus ir Zviedrijā, jo Zviedrijā kādu brīdi mopēdiem nav bijuši vajadzīga reģistrācija. Tā kā tur viņiem ir izveidojis vienkārši milzīgs. Un otrs lielākais lietoto šo transporta līdzekļu tirgus ir Vācija. Šo transporta līdzekļu jaunu
Cenas ir no 8 līdz 12 tūkstoši eiro. Bez šaubām liela interese cilvēkiem varētu rasties arī par tiem jau, kā saka, second market, jau bijušiem lietošanā, kurus tad ir jāmeklē gan vairāk ārzemēs. Ir arī zināmas priekšrocības eksploatācijas izmaksās. Tātad degviela atkarībā no jaudas no 3 līdz 4 litri. Nav nepieciešama tehniskā apskate, nav jāmaksā transporta nodoklis vieglo automobīļu uzņēmumam, nav ceļu nodoklis un nav komerctransporta nodoklis. Paskaitiet, kaut kas tur kopā tomēr sanāk. Bet es varu braukt, es tak sevi pazīstu. Beidz, cik es izdzēru? Cik es izdzēru? Man vispār neviena acī. Padomā tās atslēgas. Paņem rokas nost. Kas ir? Cik pat stāsts? Labi, es nebraucu. Dusmīgs, toties dzīvs, neļauj braukt reibumā. Firma Hydronex pārdod un remontē hidrauliskās sistēmas un to sastāvdaļas. Projektē, uzstāda un veic servisu. Firmai Hydronex ir 3 tirdzniecības un servisa centri – Rīgā Skandu ielā 13, Aizkrauklē, Enerģētiķu ielā 15A un Krustpils pagasta Asnātos. Servisa centros izgatavo hidrauliskās šļūtenes, kā arī var iegādāties hidrauliskos sistēmu sastāvdaļas un eļļu. Darba laiks no 8 līdz 18, nepieciešamības gadījumā iespējams 24 stundu servis. Firma Hydronex. Autodarbnīca ar vairāk kā 20 gadu pieredzi, Rolis servis, Čiekurkalna 2. līnijā 41, atgūs neatkarību un atgādina. Mēs iedziļināsimies jūsu auto problēmās un piedāvāsim saprātīgāko risinājumu. Tas ir Attis. Viņš ir mašķirnieks. Tas ir Uldis. Uldis ir mednieks. Bet kā Attis un Uldis nokļūst uz tām vietām, kur viņi medī vai makšķerē? Un vai ir kāds paņēmiens vai transporta līdzeklis, ar ko to darīt vislabāk? Cienījamās dāmas un godātie kungi, augstāk minētais Attis Jansons, Latvijas autos žurnālistikas aksakāls, un es, Uldis Podnieks, viņa, kā saka, pēdās minējis, esam beidzot nokļuvuši pie labiem braucamiem. Es nesaku, ka iepriekš viņi mums nav tādi bijuši, bet katrā gadījumā mums ir trāpījies katram pa vienam labam, jaunam, pat pilnīgi jaunam Foresterim, viens ar 2 litru benzīnu turbomotoru un otrs ar dīzeļmotoru 2 litru. Arī turbo. Arī turbo. Nu, un tad apstīsimies, kuram no mums ir veicies vairāk, kuram vairāk, kas pie sirds. Kā pēc man ietērp, jūs varbūt jau pamanījāt, ka Subaru tā ir mana ticība un pārliecība, un es to nekādā gadījumā neslēpju. Bet, ko, tad varbūt sākam no viena gala. No Subaru Forester. XT, tātad mednieki un es makšķernieks. Rīgā mēs nemedam. Vai gan derētu, ne? Derētu, tur ir šausmīgi vajadzība šobrīd par tam cūkām. Makšķerēt Rīgas teritorijā ir iespējams, bet man ļoti nepatīk makšķerēt tur, kur no kāta līdz kātam ir attālums 5 metri vai vēl mazāk. Jā. Tāpēc mums ir jābrauc. Tas ir auto, ar kuru ir patiešām patīkami braukt arī pa šosei. Jā. Es domāju, ka vispār visai crossover grupai, ne tikai Foresteram, ir raksturīgs tas, ka pēdējos gados 5 tie ir stipri pietuvojušies visi pie augstākā premiuma, kā mēs kādreiz skaitījām BMW X3 un jā, kā es biju sagatavojies ar tevi strīdēties, pagaidām nav nekāda iemesla. Man nāks piekrist, jo Rīgā pat melnā krāsotais aparāts ar šo te automātisko klimatu. Tur iekšā mums bija pavasaris, mēs varam ierīkot, ko mēs gribam. Un par to komfortu. Ja es visu laiku uzskatīju, ka mans vecais 10 gadu atpakaļ ražotais Foresters ar 2,5 litras turbīnu benzīns, ka nekas labāks pasaulē nevar būt, tad pēc šīs mūsu Vinī Pūka vārdiem runājot ekspresdīcijas, man pārliecība ir sašūbājusies, jo man ir sagribējies vairāk to komfortu. To pašu mašīnu, kas man Rīgā aizstāja, var teikt, gandrīz jebkuru citu prēmiju automobīlu, ar to pašu mēs nokļuvām gan kalnā, gan meža dziļumā, un viņš stāvēja vēl uz ceļa.
uz gruntens. Pie tam nepieklājīgi liela ātruma. Ar tādu kā drīz vairs braukt nedrīkstēs pa grunsteņiem Latvijā. Nu, ja pa komfortu, tad man, teiksim, viens no patīkamiem pārsteigumiem Foresterā šorīt bija tas, ka es gaidīju dažus obligāti atbildams zvanus. Un es pamēģināju sakontaktēt savu telefonu ar šo balto zirdziņu, un tas izdevās abrīnojami, viegli, skaisti un precīzi. Komforts svarīgs, klusums ideāls, teiksim, tas ir dīzeļa auto, kuram it kā vajadzētu būt kaut kādam tur blarkšķītim. Nu, nezinu, jā, ar vaļajiem logiem startā varbūt dzird kaut kādu drusciņu. Darba troksnīt padzird, tad visos lojālos un arī, piedodiet, nelojālos ātrumos uz šosejas tur ir limuzīna klusums. Ja. Tātad tas ir pirmais, ko no šīs klases, no tiem crossoveriem mēs gaidām tie mednieki un makšķernieki, lai mēs forši tiktu arī līdz tam mežam. Par mežu varētu lietot arī ikdienā. Arī pilsētā viegls un atpakaļ skata kameriņi, kas palīdz tur to stāviet pilnvērtīgi izmantot, vai ne? Tātad tā daļa skaidra. Mežs atsevišķi saruna. Piesaucam par abiem dzinējiem. Šo te bokser tipa dīzeli. Šis īstenībā ir pirmais bokser tipa dīzelis vispār pasaulē. Rezultātā smaguma centrs ir zems, un tas ir ļoti svarīgi daudzējādā ziņā, teiksim, kas padara automobīlu apgāžam. Tas, ka saķēri ir tur, bet smaguma centrs ir kur no kuram. Jā? Un šiem ir teiksim, zemāks smaguma centrs nekā Nissan automobīļiem vai Honda CR-V vai daudziem šīs grupas automobīļiem zemāks, un tātad viņš pagriezienā sverās mazāk, tīrā fizika. Jā? Viņš bremzējot pārsvarojās mazāk uz priekšējiem riteņiem un bremzē efektīgāk. Jā? Šis automobīls man bišķīt izsita no manas pārliecības par to, ka tas mans 10-gadīgais ir labāks un principiāli nekas labāks nav iespējams. Kļūdījos. Ir iespējams, lūdzu, re, ko viņš ir. Pie tam ar pilnīgi jaunu 2 litru benzīnu turbo motoru. Nu, kā saka, to es dabūju dzīvē apčamdīt un pamēģināt šodien principiāli pirmo reizi. Es gribu braukt relaksēt ar atvērtiem logiem, paklausīties, kā tur dzegos kūpa. Maksimāli tuvu piebraukt pie ūdens. Jā. Maksimāli tuvu pie medību tornīs, lai vecam vīram nav pārāk tālu jābrien. Vēl viena lieta, ko es nevaru atturēties, nepieminējis sakarā ar balto, es nezinu, kas tur pa kārbi ir. Tas abiem diviem variātors? Abiem diviem variātors. Tad lūk arī tas nekrīt uz nerviem. Variātori ir kļuvuši arī savā attīstībā. Atcerieties, variātors kādreiz bija bezpakāpju pārnesam kārbi, ko varēja pielikt tikai mazas jaudas motoriem. Citādi tie variātori neturēja. Tur trūk tās siksnes un bojājās tie konus. Ja? Un palēnām mēs esam nonākuši līdz tam, ka variātori jau var uzlikt šiem, cik tur ir kaut kādi zirgi, 170. 240. Un tam pat vēl vairāk. Ar griezes momentu 300. Mēs varam uzlikt un pārējais nav nekādas. Automobīlim nav vajadzīga aizdedzes atslēga. Viņam pilnībā pietiekās ar šo te. Ja viņš jums ir kabatā, jūs pienākat pie automobīļa, pieliekat rociņu, autiņš smuki, nopīkstās, durtiņas attaisās. Taisiet viņas iet, aiztaisiet durtiņas, bišķi pa kreisi, atkal pieliekat rociņu, autiņš nopīkstās, viņš aiztaisiet. Jūs aiziet uz aizmuguri, pakaļam vākam pieliekat rociņu, attiecīgā vietā mazliet piespiediet, vāciņš automātiski atverās, tāpat automātiski aizverās. Bet pa vidu notika viena interesanta lieta, kas tiem medniekiem un makšķerniekiem jau ir pielīdzinājumi īstenībā vakarklētā, es domāju. Speciāla liela gumijas vanna, kur tu droši var ielikt savus dubļainīs gumijas zābakus, savus makšķeres slapjās ar visām dūņām, fišu un gaļu un tam līdzīgi. Un pēc tam otrā dienā izņem ārā šito te gumijas vannu un brauc uz ministriju atskaitīties par iepriekšējā nedēļā padarītiem labiem darbiem. Šis auto nav ne īpaši dārgāks, ne īpaši lētāks par saviem tiešajiem konkurentiem, līdzīgiem crossoveriem, bet šim automobīlim ir, un es domāju, vēl ilgi būs viena īpatnēja tāda priekšrocība. Tā ir tā aura, kas ir ap Subaru vārdu. Krīzes gadi, ja, 2009. Nokritās automobīļu tirdzniecība visā Baltijā, Skandināvijā līdz kliņķim. 10% palika no pirmkrīzes apjoma. Subaru gandrīz saglabāja savu apjomu. Subaru Skandināvijā saglabāja savu apjomu pilnībā arī krīzē. Ati, manuprāt, vajadzētu aizbraukt uz vēl vienu vietu, kas tepat no tejienes ir redzama,
uz to skatu torni. Tu man esi stāstījis, tas elegants kalns, kurā ātri var saprast, kā strādā automobīļu elektronika, viss tās pretbuksēšanas, slīdēšanas. Uz kalnu! Braucam pamēģināt. Ērens šoks, jo viss notika ārkārtīgi vienkārši. Un izskaidrojumu, manuprāt, var dot tikai vienu. Tas ir variators. Nevajag ne pazeminātos, ne 7 pakāpju kārbes, jo vienmēr šādos kalnos braucot, tas plīsiens iestājās visiem tur, kur slēdzās uz pēdējo zemāko pārnesumu. Tas ir tur, kad 5 metri no virsotnes. Tad te viss notiek. Lejā nomina pedāli, augšā izpūta elpu un uzbraucam. 50 grādu kalns, kā saka, pirmā brīdī apstoties, liekas, ka tik nenokrīt atpakaļ. Godīgi sakot, šo mēģinājumu pat neuztvēra nopietni. Es domāju, neuzbrauks jau. Tad, ja gribēs, tad mēģinās nopietnāk, jo es nebiju izslēdzis nekādas stabilitātes kontrolas, vilknes kontroli. It kā vajadzētu izslēgt, jā, bet tā elektronika nostrādāja tik precīzi, ka neviena izbuksēšana nebija vispār, ne miņas no izbuksēšanas. Nu, super. Bezceļš nav spēka spēle. Bezceļš ir gudra cilvēka spēle, kur labāk iziet kājām to kalniņu izpētīt un tad braukt augšā. Jā, nevis pienākt un mūsēji uzbrauks. Tad ir jābrauc ar Defenderu vai tad ir jābrauc ar ņīvu. Tad vēl viens diezgan būtisks jautājums. Kas tad īstenībā viņš ir? Parketnieks viņš tiešām nav? Pasargdies lietot vārdu parketnieks, jā, jo tā ir nievājošs apvainojums šim automobīlim. Es ne tieši ar Foresteru, bet es ar crossoveriem esmu bliezis nepajokam, jā, tanku ceļus un LR attā, jā. Tā kā viņa spējas ir ļoti augsts, un tā īstā vārda mums nav latviešiem nemaz. Gada auto strīdās par to, kā nosaukt šo nomināciju. Apvidas auto, tas nav apvidas auto. Apvidas auto ir mans nosauktie Defender, Land Cruisers pirms gadiem 30, vecais Cruiserītis bija īstais Defenders, to laiku vēl bija. Tāpat ņīvi joprojām ir ģeniāls bezceļa auto, jo viņi ir vienkārši lēta remontā un viegla. Viņi iet kalnā lopā. Jā, tie ir apvidas automobīļi, bet šo te grupu saukt par apvidas automobīļiem, tā kā mēs saucam, kā tas ir Autotirgotāju asociācijas klasifikātorā, nav pareizi. Man nav tulkojuma, bet manuprāt tas vārds crossovers, kas tiek lietots pasaulē un Eiropā, viņš ir stipri piemērots, šķērsot pāri kaut ko, pieveikt šķērslīti. Jā. Es te teikšu tā, ka pa parketnieku dabīs ne, un arī pa apvidnieku viņš nesauksim kaut gan, šo mašīnu vairs ne, bet to iepriekšējo, to 10-gadīgo, to 2,5 litru turbīnu, viņš ir ārkārtīgi pietuvināts arī apvidas mašīnai. Jā, viņam komforta līmenis, man tikai likās, ka tur ir āda navigācija un visādi tā, bet īstais komforts, ir parādījies pēc gadiem 8-10, ja? Un man pat nāks to atzīt. Tie vīri, sievas, bērni, pat arī opi, omas, kam uz laukiem jābrauc ziemā, lai nebūtu jāuzsauties, izbrauks no tā lauka mājas, neizbrauks, tiks uz veikalu, netiks, kas atvedīs, nav problēmas. Subaru atvedīs. Un paldies tev arī, Ati, ka tu piekriti piedalīties šajā, kā saka, priekš manis, diemžēl grūtajā uzdevumā, jo man nācās arī nedaudz pārlaust savu domāšanu, jo man viņa bija palikusi tur, kur ir mans vecais, mīļais, labais auto. Es esmu sašķobījies attiecībā, kurš tad ir tas labākais? Raidījuma veidošanā izmantoti Media Range datu nesēji. Izplatītais Baltijā TX Latvija.